uzlūcējiem, un priekšā tā izskatās. Ha, un šeit izskatās, ka uz jums priekš kam tā jādara 7. Minūtē, ja vaicāja to esam metas aizsargam. Pilnīgi neveidzīgs Jancis. Gols! Jānis Ikaunieks pārliecinoši spēcīgi, bez variantiem par Fionovam. Būtu Jānis Beks vārtos, būtu divu Jāņu duelis, šeit Jānis pret Nikitu, nu bez variantiem patiešām. Šis nebija izņēmums, toties šeit pret trieciens izgājums, viens pret vienu, Diomandē, bomba nonāk vārtos. Diomandē pēc nopelnīta 11 metru slodas, itiena gūst vārtus arī pats, ļoti agri rezultāts kļūst 2-0. Diomandē vēl vairāk uzlabo savas akcijas snaiperu tabulā, 11. Vārtī virslīgā kodīvu ārietim un ļoti perfekts sākums RFS komandai. Nu, arī teikšu, ka meta ved uz saviem vārtiem. Es šeit nenoniecinu nekādā veidā RFS komandu. Skaists tāds paraugu pret uzbrukums, ļoti ātri viss perfekti izdarīts. Ar... kas par City? Nu, bumba vārtos. Bumba vārtos, arī jautājums vārtsargam par Fionovam. Šeit vārtus gūst Roberts Saveļnieks. Nepārāk gaidīts vārtu guvējs, ja tā drīkst teikt. Parasti esam ieraduši redzēt Robertu izpildām rezultatīvās piespēles, centrējumus, stūra sitienus, brīvs sitienus. Un šeit izrādās arī no spēles var iedzīt naglu Roberts Saveļnieks. Jā, ir arī gūtie vārti Saveļnieka karjerā nevieni vien, tādi ļoti acī tīkami, skaisti. Juk, pāris translācijās, esmu to teicis, 4-0, 4-0, un Jānis Ikaunieks turpina sist ar galvu. Kas noticis Jānisim, ka pēdējā laikā viņš ļoti bieži sit ar galvu un arī iesita. Nav pirmā reize, nav pirmā spēle šajā mēnesī, kad Jānis Ikaunieks izceltos ar precīzu sitienu ar galvu. Arī šoreiz tā notiek. Jānis Ikaunieks, kuram nu jau ir divi gūtie vārti spēlē un rezultatīva piespēlē, ļoti, ļoti laba. Labs sezonas nogrieznis Jānim Ikauniekam, un tagad patiešām līdz paturpināsim. Paskatāmies, Marašs, centra pusargs Marašs pārtver bumbu Savičam, Savičs lielā ātrumā, Savičs eleganti pret Ruhadzi, Savičs piespēle iziet cauri, Sedriks Kuādievs, Sedriks 5-0. Nu lūk, īstajā brīdī ierunājos par to, ka tuvāk rudenim lielāki rezultāti kļūst, un meta aizvien vairāk pazaudē savu konkurētspēju tieši pret RFS komandu. Rudens daļā, arī tagad augusta beigas, jau atļaušos nosaukt par rudens vēsmām. Nereti meta ielaiž 5 un 6 vārtus, arī šoreiz jau 5 ielaistie vārti. Turpina spodrināt gūto vārtu statistiku RFS komanda aizvien.